Šobrīd tāda liela domstarpība, manuprāt, mums īsti ne par ko nav. Šie Ēvikas Siliņas trešdien pēcpusdienā paustie vārdi izrādījās nedaudz pārsteidzīgi. Dienu vēlāk viņai publiski nācās platformā X, jeb bijušajā Twitterī uzsvērt, ka partiju sarunas par amata sadalījumu un kandidātiem vēl turpinās. Pirms tam progresīvo līdzpriekšsēdētājs Andriša Vaivis bija ietvītojis, ka partija redzot un dzirdot sabiedrības reakciju un bažas, taču sarunas par valdības sastāvu vēl neesot noslēgušās. De facto zināms, ka šis ieraksts bija saistīts ar vairāku kultūras un mediju nozares nevalstisku organizāciju publiski paustajām bažām par jurista krimināltiesības speciālista Gunāra Kūtra potenciālo kandidēšanu uz kultūras ministra amatu. Arī pats ZZS deputāts sarunā de facto neslēpa, ka bijis izbrīnīts par šādu amata piedāvājumu, kas gan vēl neesot oficiāls, tomēr iespēju kļūt par kultūras ministru nenoraidīja. Es domāju, ka vadīšanas metodes man ir zināmas un es saprotu, kā varu vadīt ministriju. Tēmas un problēmas man ir saprotamas. Es, protams, neesmu iedziļinājies līdz šim tik tālu, lai es uzreiz momentā viņus uzskaitītu. Bet es varu arī redzu, ka sabiedriskais mēdijs un sabiedrības integrācijas tēmas, kas ir šobrīd atstātas novārtā vairāk. Gadījumā, ja Kūtris kļūtu par ministru un uz laiku noliktu deputāta mandātu, Saeimā nonāktu bijušais augstākās padomes deputāts un kādreizējais Rīgas vicemērs Jānis Dinēvičs. Viņš vada vienu no Zaļo un Zemnieku savienības dalību partijām – Latvijas sociāldemokrātisko strādnieku partiju. Saeimas kuluāros tieši Dinēviča iespēja tikt pie tā devētā mīkstā mandāta tiek minēta par ticamāko iemeslu tam, kāpēc Kūtri plānots virzīt par ministru. Uz Saeimas priekšsēdētāja amatu Kūtris, kuram ir pieredze prezidija darba laikā, kad viņš pārstāvēja partiju no sirds Latvijai, nepretendējot. Tajā nokļūt varētu ZZS Saeimas frakcijas vadītājs Viktors Valēnis, kurš gan uzsver. Svarīgāk par to, kurš cilvēks nonāks spīkera amatā, esot koalīcijas izpratne par to, ko tajā darīt. Jautājums, kāds ir uzdevums, ko caur šo pozīciju grib panākt. Jā, un gan mums, gan visai komandai kopumā, Saeimai kopumā, kas ir tas, ko sagaida no Saeimas priekšsēdētāja, vai tas ir tas vienkārši novadīt sēdes vai kādu citu uzdevumu, jo Saeimas priekšsēdētājs ļoti plašu tvērumu atbild. Jā. Oficiāli lemt par ministru kandidātiem ZZS frakcija sola tikai pirmdien. Taču starp izskanējušajiem kandidātiem divi ir arī jau zināma pieredze tagad iecerētajās ministrijās. Ulis Augulis labklājības ministra krēslā varētu nonākt jau trešo reizi, savukārt Armands Krauzi ir bijis zemkopības ministrijas parlamentārais sekretārs. Ekonomikas ministra amatā varētu nonākt jaunpienācējs lielajā politikā – Kaspars Melnis. Viņš Saeimas deputāta amatā ir nepilnu gadu, iepriekš bijis pašvaldības deputāts un šobrīd ir arī lopkopības saimniecību asociācijas valdes priekšsēdētājs. Ekonomika man ir tūs un saprotams portfels, teiksim tā. Protams, zemkopība ir ļoti saudis kopā ar visu, bet ekonomika jau tur tas pats ir viens kopā. Un, ņemot vairāk, ir tautsaimnības komisija ļoti daudz strādāt par šiem jautājumiem, nu, tas nebūtu tā, ka kaut kas pilnībā nesaprotams. No 16 amatiem, kas jāsadala koalīcijai, 15 valdībā un Saeimas priekšsēdētājs, ZZS pienākas 5, savukārt 3 ministru portfeļi tiek progresīvajiem. Pirms Kūtra kandidatūras izraisītajiem nemieriem partijas akceptētais amatu sadalījums bija šāds. Satiksmes ministrijā, kur kandidāts būtu frakcijas vadītājs Kaspars Briškens, veselības ministrijā tiktu virzīts nozares iestādēs dažādus vadošus amatus ieņemušais Edgars Lapsvīrs, savukārt no ārpolitikas un drošības bloka partijai tiktu piešķirts aizsardzības ministra portfelis. Iespēju uzņemties šo amatu pieļauj Saeimas Eiropas lietu komisijas vadītājs, Latvijas ārpolitikas institūta bijušais direktors Andris Sprūts, vispirms gan uzsverot, ka diskusija par amatiem koalīcijā vēl turpinās. Ja runā par mani personīgi, tad nu, man pēdējie 20 gadi ir saistīta ar drošības sfēru, ārējās drošības sfēru visu pirms. Tā kā principā tas ietver sevī gan ārlietas, gan aizsardzību, un respektīvi, protams, ka šīs tēmas ir ļoti, ļoti cieši saistītas. Katrai tēmai nenoliedzami ir sava specifika, katrai, kā saka, sava akcenti. Protams, kad aizsardzībā šis spektrs iekšēji ir ļoti plašs. Sākot no Valsts aizsardzības dienesta ieviešanas, beidzot ar Sēlijas poligonu, Valsts aizsardzības mācību un ļoti, teiksim, ļoti daudz dažādi elementi, kuriem jāpievērš ir uzmanība, par kuriem būs jādomā. Savukārt jaunajai vienotībai bez 4 amatos esošajiem ministriem un Siliņas būtu jāatrod vēl 3 vakanto ministru portfeļu turētāji. Visticamāk, ka iekšlietu ministra amatā pēc 4 gadu pārtraukuma varētu atgriezties Rihards Kozlovskis, kura padomnieces lomā pirmos soļus izpildvarā savulaik spēra Siliņa. 7 gadus iekšlietu ministriju savulaik vadījušais Kozlovskis apgalvo, ka ir komandas cilvēks, tāpēc vajadzības gadījumā ir gatavs amatā atgriezties. Vai tas iet kopā ar tādu dinamiku un kaut ko jaunu, ja tas tā kā ir tāda atgriešanās pie parādzēm? Man kādā ziņā bija iespēja pašlaik pastīties uz nozari no malas arī, attiecīgi strādājot gan budžeta komisijā, gan tagad publisko izdevumu revīzijas komisijā. Tā kā nav jau tā, ka es nevērtēju un neanalizēju procesus ministrijā.
Bez stāstiem par to, ka lēmums frakcijā vēl nav pieņemts, faktu, ka ir uzrunāta un arī jau piekritis uzņemties reģionālās attīstības lietu ministra amatu, atzīst Jaunās vienotības apvienībā pārstāvētās Kuldīgas reģionālās partijas līdere, Saeimas sociālo un darba lietu komisijas vadītāja Inga Bērziņa. Viņa ilgstoši bijusi Kuldīgas novada vadītāja, taču valdības darba pieredzes Bērziņai vēl nav. Turklāt Jaunās vienotības frakcijā ir arī vairāki citi kādreizēji pašvaldību vadītāji vai deputāti. Tomēr ministra amatam nolūkota tika tieši Bērziņa. Tāda konkursiņa iznēs sajūtas, jo, kā es jau esmu teikusi arī saviem kolēģiem, ka man nav bijis mērķis noteikti kļūt par ministru nākot uz Saeimu, bet dzīvē ir izveidojies tā, ka man savukārt ir ļoti daudz kolēģi, kur man ir uzdevuši jautājumu, nu, kad tu beidzot būsi varam ministri, kad mēs tevi ieraudzīsim tajā amatā. Un tas man savukārt dod tādu kā uzticības mandātu no cilvēkiem, ar kuriem es esmu strādājis kopā. Demisionējušais premjers Kričānis Kariņš kopš Edgara Rinkēviča kļūšanas par valsts prezidentu pilda arī ārlietu ministra pienākumus. Viņš pats šodien Jaunās vienotības frakcijas sēdē nepiedalījās, tomēr sens premjera līdzgaitnieks frakcijas vadītājs Ainars Latkovskis nenoliec. Kariņš varētu ieņemt ārlietu ministra amatu Siliņas valdībā. Latkovskis kā lielākās topošās koalīcijas frakcijas vadītājs arī atgādina, ka disciplīna balsojumos būs ļoti svarīga, ņemot vērā nelielo skaitlisko pārsvaru par opozīciju, un pirmais lielais pārbaudījums būs valsts budžeta pieņemšana. Opozīcija topošā cer uz to, ka tas varētu būt klupšanas akmens. Un te ir svarīgi, man ir diezgan liela pārliecība, ja mēs šo izturēsim un spēsim parādīt, ka mēs īsā brīdī spējam saskaņot viedokļus un vienoties par prioritātēm, kas ir svarīgas valstī, nevis tev kā ministram un tavai ministrijai, nu tad mēs iesim uz ilglaicīgu darbu. Šonadēļ arī oficiāli kļuva skairs, ka balsojumā par valdību un arī vēlāk koalīcija būs 53 balsis. Jo Latvija pirmajā vietā frakciju šovasar pametušā deputāta Oļega Burova vadītā partija Godskalpot Rīgai vienojās par ilgtermiņa sadarbību ar Zaļo un Zemnieku savienību. Atbalsts valdībai būšot bez nosacījuma, jo nekādu samatus viņš sev neprasot, apgalvo Burovs. Tomēr, ja būs piedāvājums vadīt kādu komisiju, partija to vērtēs. Jāpiebilst, ka Rīgas domē GKR tagad uzņēmās vadību par sociālo jomu. Savukārt Saeimā šīs nozares atbildīgo komisiju vada potenciālā ministra Bērziņa, līdz ar to vieta drīz var kļūt vakanta. Vēlreiz goda vārds, man pagaidām nekādi piedāvājumi nav izteikti, un es neskrienu ne pie viena un neprasu, kas man par to būs. Ne, tāds sarunas nav, goda vārds.